Pasaules hokeja čempionāta nedēļu sāksim ar Kitijas Laksas citātu. Atgādin, Kitija Laksa šajā pavasarī gribēja iekļūt WNBA sastāvā, Seattle Storm sastāvā. Tur ir skarba konkurence. Skarba konkurence. Godīgi sakot, nu, bija vispār šaubas Kitija. Nu, nu, grūti būs, grūti būs. Nu, tā arī bija. Faktiski pēdējā brīdī, pirms pēdējās dienas Kitija teica paldies, un kā jau amerikāņiem tas pieklājas, viņi saka, tu esi izcila, tu esi viena no labākajām, mēs tev, protams, gribam redzēt arī citkārt. Ir grūti laiki, mums sastāv tāds, kāds ir, tu esi vienalga labākā. Nu, kā amerikāņi to saka, komplementārais žanrs iet pāri malām. Nu, ko mūsējā? Mūsējā konkrēti latviešu meiteni, jā, viņi saka tā, Twitterī. Ne pirmā, ne pēdējā reize, kad kāds iedirs dvēselītē. Lūk, tā mēs atbildam amerikāņu komplementārajam žanram. Starp citu, šis noteikti folklorizēsies. Ja? Iedirsa dvēselē, nē, dvēselītē. Iedirsa dvēselītē. Tas man atsauc atmiņā Laura Dārziņa vārtus, kad viņš teica, iekrita sūdiņš. Un te mēs, tā plūstoši pārējiem pie hokeja, Bobs Hārlīs ir nosaucis sastāvu. Sastāvs šogad īpatnēs, tāpēc, ka pandēmijas laiks, tāpēc, ka Covid plosās, tāpēc, ka čempionāts tāds, kāds ir, tāds ir. 28 cilvēki ir nosaukt, un ar tiem viņam būs jātiek galā. Deviņais sarga, tas arī parāda kaut kādā mērā, kas ir svarīgākā pozīcija Latvijas izlasē. Ko dara pārējās komandas? Nu, ārkārtīgi dīvains pasākums, tāpēc, ka labie spēlētāji, jau to mēs teicām agrāk, nu, tie niknākie, tie parasti. Brauca, viņus tur pierunāja, tagad neviens necenšās pierunāt, jo viņi uzreiz pateica, nē, debitantu daudz, ļoti daudz, nu, tikai raksturojuši elementi. Zviedrijai 20 spēlētāji debitēs, Krievijai 17, Somijai 15, tas ir augšgals, ja, jo nu, to tur tiem jākārto tās lietas ar trešajiem, piektajiem sastāviem. Savukārt, otrs gals, tas ir otrā puse pasaules čempionātam, teiksim tā, no 7. Līdz 16. Nu, tur gan cenšās visi pārstāvēt savas valsts. Latvija tai skaitā. Nu, kas mums trūkst? Mums trūkst labi. Elvim ir attaisnojušie izdevumi un gaidības. Savukārt, Bļugrīts cīnās Stanley kausā, Girgensons savainots. Nu, jā, Balcerīts arī šoreiz ir pagājis tā kā iekavās, tāpēc, ka gaida līgumu, un tas nav masurīgi, jo viņa darbs ir hokejs, un attiecīgi Nacionālajā hokeja līgā, kuru katru dienu nedala līgums, pretējā gadījumā būs tā kā Kitijā Laksā, ja atbrauc uz pasaules čempionātu, bet pēc tam, tev, piemēram, Sankosē Šarks iedirsīs dvēselīte. Bet labi, atgriežamies atkal pie sastāvu, tātad visi labākie mums ir, var teikt, viennozīmīgi. Mums ir ļoti pieredzējusi komanda. Mums ir tā kā 30 plus vai 40, kā smējies, ārkārtīgi. Nu, es negribu viņus aizvainot, vai viņi ir veci vai ļoti pieredzējuši, bet paliksim pie vārda pieredzējuši. Pieredzējuši hokejisti, daudz ir redzējuši, daudz ko pārbaudījuši. Vai no viņiem var sagaidīt brīnums? Šādā čempionātā var, bet, godīgi sakot, tie brīnumi var būt uz abiem galiem, jā, uz vienu vai uz otru pusi. Mums ir visi priekšnoteikumi tam, lai mēs čempionātu aizvadītu ļoti, ļoti labi. Vēl viena lieta, protams, tas ir Boba Hārlī faktors. Es izbaudīju šo, teiksim tā, viņa gājienu ar zirdziņu, cik viņš eleganti arī. Nu, neviens skaļi nerunāja par to, ka, piemēram, Oskaram Bartulim iedirsa dvēselītē viņu izmetot no sastāvu. Taču neviens Bobam Hārlīm neprasīja tad, kad rudenī pēkšņi cilvēku, kurš ir savulaik jau pateicis Latvijas izlasē nē un ar argumentu, ka viņš grib pārstāvēt citu valsti. Neviens Hārlīm neprasīja, ka tad, kad atgriezās pēkšņi negaidīt visiem par brīnumu, pēkšņi Bartuls Latvijas izlases sastāvā. Nu, šobrīd, spēlējot klusos telefons, var teikt, ka Hārlīs vienkārši pateica, es spēlēju ar komandu. Un tā arī tas notiks. Tāpēc šis elegantais gājiens ar Oskaru Bartuļa, tieksim tā, nu, mēs varam teikt pasūtīšanu, droši vien, ka nē. Hārlīs vienkārši ierādīja vietu tur, kur spēlētām ir jābūt. Ja? Izvēles tiek izdarītas ar nopietnesējas izteiksmi, nevis tā kā Bendārs smilškastītē.
Izglītības ministrija ir piedāvājusi pirms pasaules čempionāta tā kā atļaut skatītājiem, nu, ierobežot vakcinētajām personām. Un šajā ziņā tas ir pragmatisks tāds nu, lūgums vai tāda vēlme apmeklēt klātienē pasaules čempionātu, jo pasaules čempionāts tā kā plānot šobrīd bez skatītājiem. Vajadzētu kaut ko tādu darīt, tajā pašā laikā ar lielāko prieku arī sagaidīt, kad izglītības ministrija saka, jā, vajadzētu būt arī skatītājiem, bet visas biļetes vai ieņēmumu no biļetēm, kas ir šajā sakarā, nu, ja mēs atļaujam kaut ko darīt, tiek atdoti valsts kasē, jo beigalā lielāko daļu no šī čempionāta izmaksām sēdz Latvijas valsts un nevis hokeja federācija, kurai naudas nav vispār. Un tāpēc, ja jūs sakat, vajadzētu ļaut skatītājiem, tad uzreiz papildu teikumā ir un tā naudiņa atgriež valsts budžetā. Tad tas būtu vēl godīgāk, bet citādi, nu jā, nav nekādu citu priekšnoteikumu, jo ir dīvaini, ārkārtīgi dīvaini. Viens saka, vakcinēsies un viss būs kārtībā, bet te tā kā viss daudzpunktē un tam līdzīgi. Kopumā jau vispār ir ļoti smags gadījums Covid un hokejs, jo mūsu grupas komandas Kazahstanai ar Covid, viens cilvēks tagad konstatēts Rīgā šeit, pēkšņi, nesaprotam, vairs neeksistē tie parametri, ko mēs bijām pieraduši. Atceramies kontakt personu. Tātad, ja Kazahstānas izlasē ir viens cilvēks, kas ir inficējies, tad pārējie ir kontakt personas. Kur viņi paliek? Nu, Latvijā līdz šim mēs zinājām. Sēdiet kaut kur mājās, nerādaties, jums zvana arī policija vajag, pārbaudi, vai jūs tur to ievērojat. Te tā kā tas viss tādā, zin kā, nu, izplūdus bildīt, izplūdus akvarels. Itāļi grib braukt uz čempionātu, atklāja 15 ar Covid saslimušos. Kādi viņi atbrauks vai vispār atbrauks? Viņi jau soli, ka atbrauks. Ieliks citas sastāvā tam līdzīgi. Nu, tā te izskatās šobrīd ar visām koronas padarīšanām. Lūk, paturpinot vēl hokeja tēmu, nu, skaidrs, ka maz ir tādi, kas nav apsmaidījuši Putinu un viņa prasmi gūt vārtus. Putins, tas ir Krievijas prezidents, kurš no darba brīvajā laikā piedalās tā sauktajā nakts līgā un tad tur kaut ko dara. Krieviem ir tāds pasākums. Tad, ka Putins uz laukumu viņam blakus ir pasaules hokeja superzvaigznes, lai gan veterāni, bet tomēr superzvaigznes, viņi tur cenšās atdot piespēles, un tagad bija pēdējais video, kurā Putinam bija tur 8 vārti vai cik tur piespēles, nu nav svarīgi, nu un tad jau, protams, cilvēkiem ir domas un pārdomas, kā tad tā, kā tas izskatās, tas taču ir pazemojoša, vai viņš pats to nesaprot, nu Putins nesaprot, štrunc, kā viņi pazemojās, tie, kas tur apkārt visi tie Fetisovi, Burē un tam līdzīgi, veči, nu ko jūs domājat? Izvediet caur koridoriem šajā konkrētajā valstī Latvijā, caur koridoriem Svēto Juri, un jūs redzēsiet, kā Latvijas hokejas sabiedrība pazemojas. Tieši tāpat, kā Putina priekšā tie krieviņi, tāpat šeit arī viens otrs ar Dinamo pierakstiņu lēkā riņķīt cilvēkiem, kas nu, izskatās pēc klaunāts, bet štrunc. Tad mēs, protams, turēsim īkšķu Stanley Cup sakarā par Bļugeru. Bļugeram pirmā spēle paspēlēt, bet Štruns, Pittsburgh Penguins, tur ir stāsts ar kaut kādu, nu, nezinu, cerību, jā, jo ir laba komanda. Un pretinieki, ka Stanley Cup arī vienmēr ir cienījam, tāpēc nevar vērtēt tā, nu, vai viņiem ir izredzes vai nav izredzes. Visiem ir izredzes, redzēs, kā tēdiem klāsies. KP, Kristaps Porziņš un Dāvs Bertāns, viņi arī ar savām komandām NBA ir nokļuvuši izslēgšanas spēlēs. Tagad jāsaka tā, ja KP ir ticis izslēgšanas spēlēs, tad Dāvs Bertāns ar Washington Wizards ietā saukto jaunievedumu play-in, respektīvi 7., 8., 9. un 10. vieta katrā konferencē piedalās vēl tādā mazā intrigā, izspēles kārtību noskaidrojot paši, bet kopumā var ar šo, teiksim tā, izdarīt šādu secinājumu NBA kārti, jo reiz parādīja, cik tā ir spēcīga organizācija, jo radot šādu intrigu konferences, teiksim tā, tajā vidusdaļā cīņā par izšķirošajām divām vietām, kas vēl varētu spēlēt izslēgšanas spēlē, no, tāda ažiotāža nav bijusi. Intriga līdz neregulārās sezonas pēdējai spēlē, kas atkal ir ļoti neraksturīgi parasti. Zin kā regulārā sezona, kaut kas ir noskaidrots, kaut kas nav. Vienas saka, mēs tur atdodam spēles, cits saka, mēs tur kaut ko krājam vai štukojam, bet šeit tā nebija. Šeit lielākā daļa no komandām kapājās un atkal NBA kārtu reiz apliecināja, cik tā ir perfekta biznesa struktūra.
Nu, un visbeidzot par citu play-off, jo mazāk par mēnesi ir palīdzis līdz pašvaldību vēlēšanām, tur arī būs play-offs. Latvijas sportis sakarā īpaši gribu akcentēt to. Kaudze sportistiem, kaudze ārprāts, kamaniņu braucēji, viedlatlēti. Nu, es pasaukšu uzvārds, lai skaidrs, Ingrīda Amantova, Aiva Aparjoda, Ansis Brūns, Ventspils pusieši ņemendējs, Dainis Dukurs, Siguldā, Gunta Gason, Kalns Lepošana, Siguldā, Rihards Gorkš futboliņš, viņš tur ķekau mēģinās iekarot. Vai, kas mums vēl tajā? Toms Marks, Latvijas ritiņbraukšanas federācijas ģenerālsekretārs Smiltenīte, grib kaut ko vietējā vidē padarīt kā politiķis. Mārcis Obrumans, Jēkabpils Lūšu galvenais treneris, arī grib izmantot nu, savu vārdu, kas ir noslīpēts volejbola laukumos, lai pašvaldību vēlēšanās startēt. Oļegs Rokins, mans čoms, Mārups pusē grib tā kā ar hokeju nūju vicināties gar domas pakšiem. Nu, bet skaidra lieta, jā, ir kaut kāda intriga. Un intriga saskat, kurā vietā. Ropažos būs klape. Ropaži kārtīgi. Valds Valters pret Jāni Blumu. Katrs savā partijā. Jā, katrs, nu, Bluma iesauc atkal Jaunups. Jā, tad pie sevis nu, tā kā, nu, iesaukums kārtējas Jaunupa. Savukārt Valters, nezinu, kāpēc atgriežas politikā, bet Štrūns. Nu, mazums, kas notiek ar cilvēku dažādos vecumos. Es runāju par visiem cilvēkiem, ne tikai pa valdu. Jā, tad Valters pret Blumu, tur ir klape par ropažiem. Valmierā. Brāļu karš. Nu, zin kā, BMX, tur jau tāpat lakuči cīnījās. Ja? Tad Ivo pret Olafu, bet tagad ir tā, ka atkal katrs savā partijā un katrs grib sēdēt domē. Ja? Katrs no viņiem. Ja? Brāļu lakuči klape būs, tur būs jauki. Un tad ir olimpisko čempionu cīņa. Mums ir paskaties pašvaldību vēlēšanas sakarā. Kula, nu, Ventspils gals, Ķipurs, Cēsīs, Dreiškens Gulbens pusē, nu, un tad es skatos, un Igors izlīdzis arī. Jā, un arī Igors Miegulnieks Ogres galā. Būs interesanti. Būs ļoti interesants play-off. Nu, bet šī nedēļa sāksies ar pasaules čempionātu. Turam ikšu par mūsējiem. Lai veicas viņiem! Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Hokeja čempionāts ir klāt. 48 spēles tiešraidē. Kanālā 360 TV un īpašajā kanālā 360 TV hokejs. Un, protams, hokeja studijas katru vakaru. Izbaudām šo spēli!